Jau 15 gadus pēc kārtas, 8. septembrī Latvijā tiek atzīmēta Vispasaules fizioterapijas diena. Un par godu tai dažādas aktivitātes norisināsies gan pie mums, gan daudzās citās pasaules valstīs. Speciālisti šajā dienā vēlas vērst sabiedrības uzmanību uz tēmām, kas ir aktuālas un būtiskas ikviena cilvēka labsajūtai. Un šorīt mums uz interviju pievienojas divas fizioterapeites – Anete Petersone un Marta Skudra. Labrīt! Labrīt! Vispasaules fizioterapijas dienā noteikti ir vērts runāt par to, kā uzlabot iedzīvotāju veselību arī to labsajūtu. Anete, kā jūs teiktu, cik daudz ikdienā tāds vidējais latvietis kustas? Nu, kustas droši vien par maz, bet jāsaka, man liekas, ka pēdējo gadu tā tendence ir, ka mēs kustamies vairāk. Pandēmija mums tam palīdzēja. Mēs atradām meža ceļus, pastaigas, slēpošanas aktivitātes. Tā ka es gribētu teikt, ka tendence uzlabojas. Ar ko ikdienā fizioterapeiti speciālisti saskaras? Kas ir tie galvenie jautājumi, ar kādām problēmām iedzīvotāji vēršas pie fizioterapeitiem? Marta varbūt var ieskicēt. Jā, lielākoties tās jau ir sāpes. Tad, kad pacients izjūt sāpes, diskomfortu, ir kāds kustība ierobežojums, tad jau meklē fizioterapeiti. Līdz tam jau tā kā domā, gan jau kaut kā pacietīsies un tiks galā pats. Tas tāds bīstam tendence noteikti iezīmē, jo ja ierodzies jau, teiksim, jau tādā fāzē, kad nu, jau ir jādara krietni vairāk nekā, teiksim, tajā sākumā, ne? Jā, tāpēc arī mēs fizioterapeiti šobrīd arī lielu akcentu liekam uz profilakses pasākumiem, jo lai saulēcīgi novērstu to sāpju rašanos. Kāds mums ir, piemēram, nepieciešamais finansējums no valstam fizioterapijā atvēlētājs, kā jūs to redzat? Nu, valsts jau ir ļoti palīdzoša, mums ir valsts apmaksāta rehabilitācija. Pacienti var saņemt gan valsts apmaksāt, gan maksas pakalpojumus, tā ka pieejamība ir. Finansējums noteikti vienmēr, diemžēl, veselības aprūpē ir par maz. Tas, ko mēs varam darīt, ir, tā kā Marta minēja, šīs problēmas patiesībā neielaist un vairāk profilaktiski pievērsties savai veselībai jau laicīgi. Tur vairāk ir aicinājums, teiksim, no speciālistiem iedzīvotājiem doties, vai, teiksim, arī iedzīvotāji tā aktivitāte varētu būt krietni lielāka? Gan. Es domāju, gan. Tiešām, man liekas, veselības pratība lēnā garā uzlabojas. Tiešām tā uzskatu. Tāpēc, man liekas, mēs ejam pareizā virzienā, bet mums ir vēl tāls ceļš priekšā. Jā, es domāju, tas finansējuma jautājums vienmēr ir sāpīgs, īpaši arī veselības nozarē. Un, piemēram, bērnu slimnīcā rinda uz valsts apmaksātu pakalpojumu šobrīd ir apmēram gads. Ir iestādes, kur saka pusotras gads. Ko tas nozīmē šādu fizioterapeitisku problēmu gadījumā? Nu, vai bērns tiek šodien, vai tiek pēc gada? Nu, protams, ja viņš nevar samaksāt par maksas pakalpojumu. Tas, protams, pasliktina to veselības stāvokli, bet četri par tām garajām rindām arī speciālisti, bieži vien tieši arī Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas mājas lapā, tik bieži parādās, ka neatnāk uz vizīti plānoto, vai arī vecāki tieši atnāk ar ļoti mazu problēmu, kur varbūt nav vajadzīgs doties uz Bērnu klīnisko universitātes slimnīcu, bet par to risināt turpat tuvējā kāda ārstniecības iestādē. Un tas arī būtu tāds veselības pratības jautājums vecākiem, ja mēs runājam šobrīd par bērniem, tā kā izvērtēt. Un, protams, atgādinājums tiem, kas, ja ir pieraksts pie ārsta, pie speciālista, noteikti paziņot, ja gadījumā neieradīsies, jo skaidrs, ka tā ir brīva vieta kādam citam, kurš tad varbūt to palīdzību gaida vēl akūtāk. Katru gadu Vispasaules fizioterapijas dienā izvēlēt arī tēma. Kāda tā ir šogad? Šogad tēma ir artrīts. Tātad gan globāla tēma, kas patiesībā ir locītava iekaisums, kas nāk ar savu buķeti simptomu. Tās ir sāpes, tas var būt pietūkums, stīvums, kas pēc tam var tālāk arī progresēt muskuļu masas zudumos un tā tālāk. Un patiesībā no mūsu, no fizioterapijas skatpunkta, ko tas maina? Tas maina patiesībā cilvēku ikdienu. Darba spējas ietekmē, brīvā laika aktivitātes, sabiedriskās aktivitātes. Un tas ir tas, kāpēc mēs arī šodien šim vērsim uzmanību, lai pacienti vērstos pie fizioterapeita un visas šīs savas ikdienas aktivitātes, savas darba spējas saklabāt. Ir kādi ticami dati, cik daudz artrīts ir ikdienu mūsu sabiedrībai? Latvijā nav reģistrs izveidots, bet aptuvenie dati ir tādi, ka ar osteoartrītu ir 300 000 un ar reumatoīdu artrītu ir 14 000. Un ja pasaulē ņemot, tad 520 miljoni ir aptuveni ar osteoartrītu pacienti. Tā kā 11. invaliditāte izraisošais cēlonis ir artrīts. Kādas vecuma grupas varētu būt riska grupas?
Ir dažādi, jo šobrīd arī ir juvenīls idiopātisks artrīts, kas jau skar bērnus, kas tiek diagnosticēts līdz 16 gadu vecumam. Tie ir bērni no 2 līdz 6 gadi, 12 līdz 14 gadi, kad tiek diagnosticēts. Osteoartrīts ir vairāk sievietēm, 45 gadu vecumā tiek diagnosticēts, bet tas neizslēdz arī, ka tas var būt jaunākiem cilvēkiem. Tā kā tas ir ļoti plašs spektrs un ar šo slimību var saskarties arī sportisti, ne tikai vecākā gadagājuma cilvēki. Mēs zinām, ka šajā dienā visā pasaulē notiek arī dažādas aktivitātes. Es saprotu, ka Austrumu slimnīcā arī būs tāda īpaša izkustēšanās pauze, un darba devēji tik tiešām arī tiek mudināti. Nu, varbūt padomāt par to, ka savās darba vietās darbinieku labklājības labā var ieviest kaut kādas, nezinu, izkustēšanās pauzes, ne tikai pusdienu pauzes. Kā jūs teikt, cik reāli tas ir, cik garas tās pauzītes vajag, lai tas nestu kaut kādu rezultātu? Pēc literatūras un pēc tādiem ideāliem uzskatiem tas 5 minūtes stundā noteikti tam būtu jāvelta. 5 līdz 15. Tad mums arī pašam katram jāskatās, kādā veidā to darīt. Tas ir tas, ko mēs šogad izlēmām darīt Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā ar tādu dziļu domu, ka pirms mēs varam palīdzēt kādam citam, mums tomēr jāspēj pašiem palīdzēt sev. Un tāpēc savadīsim sevi tādā kārtībā, pievērsīsim uzmanību savai veselībai. Mēs varam palīdzēt saviem pacientiem. Mēs arī varam lūgt kādu pusminūtīti, minūtīti. Piecas mums nav, diemžēl. Protams. Jā, mēs esam gatavas. Kas mums jādara? Mēs drīkstam piecelties. Jā, mēs to arī daram. Mums arī nostāties, lai mums ir ērti, lai mēs visu viens otru redzam. Jā. Un tā kā šobrīd artrīta tēma ir, tad mēs gribētu arī vērst uzmanību ar iesildīšanos un atsildīšanos, kas ir svarīgi artrīta pacientiem vismaz 5 minūtes iesildīties, atsildīties, bet mēs ātrā variantā plecu joslu izapļosim uz priekšu. Stingri vienmēr ielpa, izelpa, neizturam elpu. Un aplīšu uz aizmuguri, uz otru pusīti, vēdra stingri. Ielpas, izelpas. Ir. Par locītavu kustību apjomu, artrītam ārkārtīgi svarīgi locītavs saglabāt veselīgas. Ja par plecu ruļoslu šodien runājam, tad noliekam rociņas te sānos. Un mums ir jāmēģinās maksimāli atvērt elkoņus, tepat turot pie sāniem un atpakaļ. Jo ko artrīta pacienti piedzīvoja, šis tāds locītavu kustību izmaiņas, ka viņi attiecīgi kaut kāds jau aktivitātes ir grūtāk veikt. Tā, iztepjam rociņas sāniem un tad mēģināsim pa vienai aizlikt mazliet aiz muguras, kas mums vairāk ir uz tādu iekšējo rotāciju. Jā, ļoti labi. Un vēl vienu ar katru. Jā, ļoti jauki. Labi. Jā, ležam lejā un tad arī tādu aktīvu kustību. Tad stiepšanu pirkstiņa vaļā ciet līdz maksimum, cik ļauj. Un ležam lejā, uz aizmuguri arī izstrādājam. Vedriņi stingri, tā kā mēs varam iziet caur sānu uz augšu, izstiept, pirksti vaļā ciet katreiz tādā maksimumā. Un vēl vienreizīti uz priekšu, uz aizmuguri, un vēlreizīti caur sānu būs. Un uz augšu elpojiet. Tas mums ir svarīgi, lai elpošana arī notiktu. Paldies jums tāds īsts. Paldies, jūs varat katru dienu nākt. Mums arī ir labi ar šo. 5 minūtītes. Jā, paldies, Mārta, paldies, Anete, lai tiešām izdevušies arī tās aktivitātes un ieceras, kas tad šajā dienā. Jā.